Neradz dzirdam par gadījumiem, kad agresīvi suņi uzbrūk cilvēkiem. Bet patiesībā, kā nākamajā sižetā noskaidrojas mūsu kolēģis Uldis Birziņš, tad visbiežāk pie suņu agresivitātes ir vainojami paši saimnieki. Un Uldis tad arī piedāvā un mums piedāvā un jums apskatīt tās tipiskākās kļūdas, ko suņu saimnieki pieļauj savu suņu audzināšanā. Lai nepieļautu kļūdas suņa audzināšanā, svarīgi ir apzināties, ka tas ir dzīvnieks. Tātad tam nepiemīt cilvēciskas īpašības, un tas nedomā kā cilvēks, bet gan kā suns. Tas nozīmē, lai iegūtu sava suņa respektu, ar viņu ir jākomunicē tā, kā to zvēru dara dzīvojot barā. Kinologs Igors Inozemcevs ir pret suņu un kucēnu sišanu ar mērķi parādīt, kurš ģimenē ir galvenais, jo šādā veidā suns tikai baidīsies no cilvēka, nevis to uzskatīs par savu barvedi. Ir daudzi draudzīgi sīki ikdienas paņēmieni, kā sakārtot savstarpējās attiecības. Cilvēks iedomājas, ja viņš dikt stipri mīlēs suni, visu viņam ļaus, tad suns viņu tikpat stipri mīlēs pretī. Tā, diemžēl, nav. Ja suns domā, ka viņš visu drīkst, tad viņš uzskatīs jūs nevis kā saimnieku, bet kā padoto. Populāri saimniekiem ir iemācīt sunim dot ķepu. Tas tā jauki. No mūsu viedokļa tas ir sasveicināties ar suni. Bet suņu valodā suņi liek otram ķepu virsū vai galvu liek pāri tikai tad, lai dominētu pār viņu. Tā ir pakļaušana suņu valodā. Došanos pastaigāties var pielīdzināt medībām, kurā baru vada barvedis. Pastaigāties ir devies cilvēks ar suni, nevis otrādi. Sunim nedrīkst ļaut raut saimniekais sīksnes. Kinologs arī iesaka, pārnākot no darba mājās, uzreiz nemesties apmīļot priecīgo mīluli. Cilvēks, ļaujot sunim sev lekt virsū, var teikt atzīst viņa pārākumu. Un tas arī bieži vien noved pie tā, pie saplēstām mantām, saskrāpētām kājām, rokām un nevajadzīgām lietām. Es uzskatu, ka suni vajag obligāti, ar suni vajag sasveicināties tikai tad, kad viņš ir mierīgs. Kad viņš ir mierīgs, es viņus piesaucu klāt, sačubinu un mums viss kārtībā. Viņš neiesaka suni barot no galda un ar to gulēt vienā gultā. Arī dārga šķirnes suņa iegāde nenozīmē, ka šis dzīvnieks automātiski būs gudrs un paklausīgs. Ja dzīvniekam ir iemācīta kāda komanda, tad jānodrošina, lai viņš to izpilda vienmēr, nevis tikai, kad iegribas. Suni jau loģiski no agras bērnības vajadzētu vest socializēties, lai viņš iepazīst apkārtējo pasauli, lai viņam nav bail no cilvēkiem, no dzīvniekiem, no mašīnām, vispār no trokšņiem visādiem. Un viena no raksturīgākajām kļūdām varbūt ir arī tāda, ja sunītis sabīstās, īpaši mazo šķirnu suņi. Saimnieks viņu uzreiz ņem rokās un sāk viņu mierināt ar vārdiem. Tas ir aplam pašos pamatos. Dzīvnieku valstī ir tā, ja barvedis uzskata, ka viss ir kārtībā, viņš nepievērš uzmanību apkārtējai kņadai. Tā rezultātā pārējā dzīvnieki to redzot arī nomierinās. Ja suns no mazotnes netiek pareizi apmācīts un tam ļauj darīt visu, kas ienāk prātā, tad rezultātā var izaugt agresīvs dzīvnieks ar nelaimīgiem saimniekiem. Uldis Birziņš, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.